Laipni lūgti Grankanārijā. Ja jūs neziniet, kur doties savā nākamajā piedzīvojumā vai ceļojumā, tad iespējams viens no jūsu nākamajiem galamērķiem var būt kāda Kanāriju sala, un patreiz atrodamies Grankanārijā. Esam šeit, lai parādītu jums, ko darīt, ko piedzīvot, kur aizbraukt un ko izbaudīt. Welcome to Gran Canaria. Welcome to Gran Canaria. Welcome to Gran Canaria. Mūsu ceļot bez robežām komandai, līdzīgi kā Kolumbam, patīk redzēt un izpētīt jaunas zemes, un šajā reizē esam devušies uz saulaino Grankanāriju, kuru pirms 6 gadsimtiem ir apmeklējis arī Kolumbs. Mēs ne tikai redzēsim, piedzīvosim un izbaudīsim daudz ko jaunu, bet arī satiksim latviešus, kas dzīvo šeit, strādā un bauda visas salas privilēģijas. Nākamās 3 sērijas par Grankanāriju, par salu, kas tevi noteikti neatstās vienaldzīgu. Grankanārija – tā ir sala, kur vienā dienā var izbaudīt 4 gada laikus, kur Atlantijas okeāna viļņi skalo zeltainas pludmales, bet tikai stundas brauciena attālumā ir iespēja izstaigāt kalnus un nopeldēties okeānā. Šeit saule nav ciemiņš, tas ir pastāvīgs iedzīvotājs. Rīt sāks ar siltu vēju un kafijas aromātu pie okeāna, bet vakar iekrāsojas sarkanīgos saulrietos, kas lēni nogrimstais horizonta Tenerifes virzienā. Grankanārija ir kontrastu sala, no dzīvīgās Las Palmas līdz mierpilnējām kāpām Maspalomas, kas atgādina mazu Sahāras stūrīti. Grankanārijas sala ir vulkāniskas izcelsmes, un tās ainava ir veidojusies miljoniem gadu. Tās platība ir aptuveni 1560 kvadrātkilometri, tas nozīmē, ka to iespējams izbraukt dažu stundu laikā, taču sajūta ziņā tā šķiet daudz lielāka. Uz salas dzīvo ap 850 000 iedzīvotāji, un gandrīz puse no tiem koncentrējas galvaspilsētā Las Palmas. Vidējā alga uz salas svārstās ap 1200 līdz 1600 eiro mēnesī pēc nodokļiem. Zemāka nekā daudziet Eiropā, toties to kompensē klimats, daba un dzīves kvalitāte. Tourists prefer to come to this island because of the weather, because of the views. The people here are treating them in a good way, all the time trying to be the best on service. We have many services and restaurants around. We have a main shopping center near here that also provides information and provides food. And if you want to take also time to go to golf, it's a good place to come. The tourists basically like the island because we have many places to go, I don't know, like 30 minutes away, one from each other. We have a cool weather. It's not always sunny, but it's a cool weather. Yo creo que es una isla que tiene muchas posibilidades y además el clima es muy diferente al resto de otros países porque tenemos sol la mayor parte del año, tenemos unas playas que tienen una temperatura que son muy buenas para poder disfrutarla también el resto del año. Y además ya no solamente es la costa de la isla, sino que tenemos diferentes zonas donde podemos disfrutar de cada parte de la isla de forma diferente, como puede ser las zonas del centro, que tiene mucha naturaleza, o la zona del casco histórico, como es la ciudad de Las Palmas de Gran Canaria, que ofrece también mucha cultura canaria y mucha oferta gastronómica, que yo creo que para cualquier persona que vive fuera es algo diferente y que suele gustar bastante. Bueno, porque primero que nada por el clima. ¿No? From the weather is the first thing. From the weather. Here the people, we are very near to other. We are very love with the people and also with the tourists because we live from the tourists and the people are important for us. We here have a lot of things to visit, like for example the mountains and also the beach. We have a lot of things to visit. And our food, here we eat very good. Yes. Uz salas ir tik daudz skaistu vietu, ka nezinām pat ar ko lai sāk. Bet nu labi, sāksim ar Vegueta. Viena no lieta, ko darīt Grankanārijā, ir atbraukt uz to galvaspilsētu Las Palmas un aiziet apskatīties vecpilsētu Vegueta.
Vegueta šis ir vecākais rajons Las Palmas pilsētā un dibināts jau 15. gadsimtā. Bruģētās ielas, krāsainās mājas un koka balkoni joprojām glabā tā laika noskaņu. Pirmo reizi redzam, kad ir tik lielas durvis. Nekur citur pasaulē neesmu redzējis, kad ir tik augstas durvis, iespējams, laiku apakaļ vēsturē. Grankanārijai dzīvojuši ļoti gari cilvēki, kādi milži. Un kas vēl esot raksturīgs, Grankanārijai raksturīgi arī šādi balkoniņi, augšā tie balkoniņi viņi ir raksturīgi vispār visām Kanārijām, bet te viss apkārt ir balkoni un lielas durvis. Kādēļ tās lielās durvis ir, tiešām mēs patreiz vēl nezinām, bet es domāju, ka mēs noskaidrosim. Esam uzbraukuši ar liftu augšā uz Santanas katedrāles, nezinu tā teikt, uz jumta. Un šeit mēs no torņiem varam redzēt uz visu pilsētu. Nu, izskatās skaisti, bet es teikšu, ja būtu apkārt koki tālumā kaut kādi zaļumi, iespējams, ka tas viss izskatītos daudz skaistāk. Bet, ko mēs varam gribēt? Grankanārija, protams, ir vulkānisks izcelsmes sala un visapkārt visas Kanārijas salas ir tādas. Tādēļ priecājamies par to skatu, ko redzam šeit. Tieši šeit reiz piestāja Kristofers Kolumbs, dodoties savos lielajos ceļojumos, un par godu Kolumbam ir iespēja apmeklēt muzeju Casa de Colón. Veguetas sirdī slējas Santa Ana katedrāle, bet tās pakājē Plaza de Santa Ana, kur dzīve rit nesteidzīgi starp palmām un vēstures elpu. Te sastopas pagātne un tagadne, muzeji, galerijas, kafejnīcas un vakari, kas piepildīti ar sarunām un vietējām garšām. Vegueta ir Grankanārijas dvēsele, rajons ar savu stāstu un emocijām. Šī baznīca, kas man ir aiz muguras, ir viena no vecākajiem vai pati vecākā māja ēka vispār šajā pilsētā, un Las Palmas pilsētiņa kā tāda ir sākusies ar šo baznīcu. Esam atnākusi šeit pašā Vegetas, tātad vecpilsētas centrā ir māja, kas ir muzejs. Šeit kādreiz esot dzīvojis Kolumbs. Tajos laikos, kamēr viņa kuģi tika gatavot tālāk, lai viņš dotos uz rietumiem, Kolumbs esot šeit apmeties, un tagad ir Kolumba muzejs. Ejam iekšā, apstīsimies, ko mēs šeit redzēsim. The city of Las Palmas was founded in 1478, and the Castilians came to conquer the island. So, in that place, called the Iglesia de San Antonio, was supposed to be the first fort of the Castilians here. And in that level, you can see, it says, in this place, praise Columbus. We don't know if it's true or not. Šīs gleznas, kas ir šeit man aizmugurē, esot arī diezgan svarīgas šim muzejam. Šis ir no 18. gadsimta, diemžēl autors nav īsti zināms, bet šeit varot redzēt, kad Kolumbs sāka ceļot, protams, sāka samainīties, var teikt, bet tāda migrācija notika. Amerikas cilvēki brauca uz Eiropu, bija indiešu cilvēki, bija tātad arī melnie cilvēki, un te var redzēt, tātad, kā ir veidojušās arī ģimenes, kad ir melnais rindieti, aprecējās, ir bērns piedzimis. Te kā var redzēt, kad ir kāds Kanārijas veida sieviete un Eiropas cilvēks. Tā kā Kolumba laikā sanāca tā, ka migrācijas rezultātā sāka saplūst ļoti daudzas rases un izveidojās dažādas jauktās ģimenes. Un tajās gleznās tas ir arī parādīts.
mēs teicām, ka mēs uzzināsim, kādēļ šeit Gran Canaria ir tik lielas durvis. Un īstenībā mēs savā starpā minējām un mēs teicām un smējāmies, ka tas ir noteikti tādēļ, ka pa šīm durvīm savā laikā ir gājuši iekšā zirgi. Un tagad, kad mēs esam šeit Kolumba mājā un uzprasījām gidam, izrādās, ka mums bija taisnība, mēs tiešām bijām uzminējuši. Mūsu, tā teikt, nostrādājuši kaut kādā ziņā tas šis no vēstures fakts, ka tiešām šeit ir jājuši zirgiem un kā stāstīja, kad viņi ir dzīvojuši mājās un ļoti bieži ir braukuši šeit iekšā ar zirgiem. Šeit vēl dažādus citus dzīvniekus veduši tieši starp mājām, kur ir tas pagalms. Un parādīja arī šeit, prasīja, kāpēc ir šādi te akmeņos izbīdījumi. Tas ir tādēļ, ka tad, kad brauc zirgi iekšā un brauc ar ratiem, tie lielajiem riteņiem parasti ir tādi tā kā uz āru. Tādi, es nezinu, skrūvis, kas satur, vai tas ir rats, kas satur tos riteņus, un tādēļ šie ir tā, lai tiktu tie rati iekšā. Tā kā 1-0 mēs esam pareizi atbildējuši uz pirmo Gran Canaria jautājumu. Un šī glezna esot viena no populārākajām un viena arī no svarīgākajām vispār visā muzejā. Šeit ir vairākas kartes, kur ir parādīts, kā Kolumbs ir ceļojis uz Ameriku. Tad viens ir 1493. gadā, kad no Spānijas, Portugāles, tā ir robeža. Sākumā ir uz Gran Canāriju devies, pēc tam vēl ir Kanārijas salas dažas. Šī ir Lagomēra salā, un tad tālāk dodās jau uz Dominikānu un visām pārējām, kas mums ir šeit, tātad Kanārija, nevis Kanārija, bet Karību jūras sala. Šeit mēs atrodamies vienā telpā, kas ir uztaisīta tāda tā kā kuģa iekštelpa. It kā kopija, kādā Kolumbs ir ceļojis tātad uz Ameriku. Un, protams, viņš jau devās uz Indiju un atklāja Ameriku, ja, bet šeit iekšā var redzēt, tātad, kur viņš ir strādājis, kur viņš ir pierakstījis visus savus pierakstus, tur iekšā ir kartes, te ir arī viņa gulta. Pēc izmēriem, ja tā ir oriģinālā, tad tā nozīmē, ka Kolumbs ir bijis maziņš. Mēs gribējām noskaidrot, kad Kolumbs īsti ir piedzimis, kurā datumā, lai mēs saprastu, kāds ir viņa horoskops. Iespējams, viņš ir strelnieks tieši tāds pats kā es, bet teica, ka ir dažādas versijas par viņa dzimšanas gan vietu, gan arī dzimšanas datumiem, un iespējams vispār esot tā, ka viņš esot ebrejs, un tādēļ ir slēpis savu to dzimšanas vietu, gan visu pārējo, lai viņam netraucētu viņa nākotnē tieši tas, ka viņš ir ebrejs, bet tā kā mēnesi mēs nezinām, datumu mēs nezinām, bet teiksim, kad viņš ir 29. novembris. Lai arī daudz domā, ka šo salu nosauca pateicoties kanāriju putniņiem, patiesība ir pavisam savādāk. Mazais dziedošais putns savu vārdu ieguva tieši no šīs salas nosaukuma. Bet kā tad Gran Canaria tika pie savu vārda? Šeit slēpjas stāsts, kas ved mūs vairāk nekā 2000 gadus senā pagātnē. Kad senie romieši pirmo reizi dzirdēja par šo tālu Atlantijas salu, viņi to nodēvēja par suņu salu. Latīņu valodā tas nozīmē Kanārija. Un leģendas vēsta, ka uz Gran Canārijas salas dzīvojuši lieli savoļa suņi, kas pārsteiguši visus ceļotājus. Tā līdz pat mūsdienām šī sala saucās Lielo suņu sala, jeb Gran Canaria. Katedrāle patika, uzbraukt augšā un paskatīties skatus, daudz ēkas un apkārt un jā, jauki. Nu, es gribu teikt tā, ka laikam tas laukums un tā katedrāle tā bija tā pati iespaidīgākā, kas man ir palicis visvairāk atmiņā. Katedrāle vairāk iespējams, kad ir no ārpuses. Viņa tas iespaidīgums ir atkal to, ko mēs redzējām katedrālē iekšā. Nu, Eiropas katedrālēs, kur esam bijuši, ir arī bijis krāšņāk, bet šeit bija tā iespēja, ka var uzbraukt uz jumtu un apstīties gan uz pilsētu, gan uz pašu laukumu. Tā kā, teiksim tā, ja dodaties uz Vegeitu, tad 3 lietas ir laukums, katedrāle un Kolumba māja, Kolumba muzejs. Tas arī bija ļoti interesanti, bija diezgan iespaidīgi, daudz ko atkal jaunu uzzinājām. Būts ir Tenerifē, un arī Tenerifē zinām, ka Kolumbs ir piestājis, un Lagomērā viņš ir bijis. Tā kā esam jau nedaudz dzirdējuši šo stāstu, esam arī bijuši Itālijā, Dženovā, it kā Kolumba mājā, kur viņš ir piedzimis. Tā kā šeit mēs vēl papildinājām savas zināšanas par šo Amerikas atklājēju Kolumbu. Pārnācām no Vegetas rajoniņa, pārgājām pāri ielai, un jau pēc 100 metriem ir Trianas iela. Šī ir viena no populārākām vai pat pati populārākajā Las Palmas. Viņa ir ļoti gara gājēju ieliņa, un šeit var baudīt gan kafejnīcas, gan bārus, gan dažādus restorānus. Tā kā šī ir vienkārši vieta, kur atnākt atpūsties, iztaigāties.
Ja gribat kaut ko nopirkt garšīgu vai kādu suvenīru, tad šī ir īstā iela. Ejam nedaudz pastaigāt. Triana skaitās viena no populārākām vai pati populārākā gājēju iela tieši Las Palmasā. Protams, ja jums patīk gājēju ielas, jums patīk kafejnīcas, bāri, jums patīk veikali, jūs gribat vienkārši atpūsties, neko nedarīt, tad Triana noteikti ir tā vieta, kur aiziet pastaigāties, paēst pusdienas, iedzert ālu, uzēst kādu saldējumu, saldumu un vienkārši pavadīt brīvo laiku. Uz salas satiksim un aprunāsimies ar 3 latviešu meitenēm, bet sāksim ar Līgu Puriņu, kas ir kafejnīcas Rīga īpašniece. Kāpēc Gran Canaria un kā jūs šeit nokļuvāt? Nokļuvu nejauši, nezinot uz kurieni. Esmu rats izņēmums. Kaut kur braucāt? Nē, atbrauc no Portugāles nejauši. No Portugāles šeit, ekskursijā? Apmēram. Un palikāt? Un paliku. Parasti ar meitenēm, kad mēs intervējam, viņas saka, satikām puisi. Nav mans gadījums, tāpēc es saku, esmu izņēmums vienīgais, man liekas. Kas jūs mudināja šeit palikt? Pirmām kārtām nezināju, uz kurien lidoju, tikai man bija biļetes turp šurp, teiksim, no Porto, kur es dzīvoju tajā brīdī. Atlidoju šeit ar gripu, ar temperatūru, sadzērusies paracetamolu, izkāpu no lidmašīnas un draudzenei saka, es esmu mājās. Viņa kantainām acīm uz manīm skatās, tur nevis pa daudz paracetamolu iedzērus. Bet sanāk, pirms tam jūs arī Latvijā nedzīvojāt, tad Portugālē dzīvojāt? Nē, mēs pārvācāmies uz Portugāli un tad nejauši nokļuvu šeit. Un cik pirms tam dzīvojāt jau Portugālē? Pusotru gadu. Tad sanāk, Latvijā jau nedzīvojat vairāk no 9. gada aizbraucam. 16 gadi. Agaeta neliela, bet pārsteidzoši daudzslāņaina pilsēta Gran Canārijas ziemeļrietumos. Iespiest starp kalniem un okeānu, Agaeta piedāvā pavisam citu salas noskaņu – zaļāku, mierīgāku un autentiskāku. Šeit nav steigas, ir tikai daba, vēja un okeāna skaņas. Netālu atrodas Puerto de las Nieves, gleznaina zvejnieku osta ar baltām mājām, laivām, kas šūpojas viļņos un skatu uz dramatiskajām klintīm. Tieši no šejienes vislabāk var sajust Atlantijas spēku. Agaeta ir arī viena no retajām vietām Eiropā, kur audzē kafiju. Mazajās plantācijās Valle de Agaeta nogatavojas vietējās pupiņas, kas kļuvuši par īstu salas lepnumu. Dabas cienītājiem šī vieta ir īsts atradums. Kalnu takas, zaļas ielas un dabiskie okeāna baseini, kur viļņi piepilda klintīs, izveidotus baseinus ar svaigu jūras ūdeni. Bet kāds bija tas pats sākums, kad visi es palieku te, tak ir kaut kur, nezinu, ir kaut kur jādzīvo, jādomā, ko šeit darīt. Kā jums tas pats sākums, kā jums šeit? Viegli, Viss grūti? Uz nejaušību. Nē, grūti, bet uz nejaušībām pilnīgi. Un pateicoties pāris draugiem, ar kuriem, teiksim, iepazināmies šeit, kas bija studenti, palīdzēja ļoti. Tie studenti bija latvieši? Nē, vietējie? no Lanzarotas. Bet pašā sākumā, piemēram, kaut kur tak ir jādzīvo, viesnīca ir droši vien padārgas. Nē, sākumā bija, kad pirmais, ka mēs atbraucām, tas bija pēc jaunā gada tieši. Un meklējām caur couchsurfing iespējas palikties. Un tad uzrakstīja, jā, varat palikties, jo tāds Airbnb vēl nepastāvēja. Esam atbraukuši līdz pilsētiņai Aruka. Jau pa gabalu, kad mēs laidāmies lejā no kalniem, mēs pamanījām šo iespaidīgo melno katedrāli. Kā vietējie viņus uzskata par Arukas katedrāli, bet īstenībā vārds ir. Es speciāli ieslēgšu telefonu, lai pateiktu pareizi. Iglesia de San Juan Batista de Aruka. Tātad Arukas katedrāle. Un nezinu, cik mēs tālu tiksim, vai mēs tiksim iekšā, bet pieiesim tuvāk un tūlīt kaut ko nedaudz vairāk arī uzzināsim. Arukas pilsēta, kas izskatās kā no pasakas, šeit ielas ir šauras, mājas krāsains,
un laiks šeit rit lēnāk. Pāri visai pilsētai slējas iespaidīgā Arukas katedrāle. Tumša, neogotiska celtne, kas bieži tiek dēvēta par katedrāli, lai gan patiesībā tā ir baznīca. Tās smalkās detaļas un dramatiskās silueta dēļ Arukas nereti sauc par ziemeļu pērli. Katedrāles būvniecība ilga vairākus gadu desmitus, no 20. gadsimta sākuma līdz pat vidum, un pats iespaidīgākais to lielā mērā radīja vietēji amatnieki, nevis slaveni arhitekti. Pilsēta ir slavena arī ar savu rumu, tieši šeit darbojas Arukas distileri, viena no vecākajām Eiropā. Tās pagrabi glabās simtiem ozolkoka mucu, kurās nogatavojas dzēriens ar bagātīgu, dziļu raksturu. Ap Arukas pilsētu plešas zaļi banānu lauki un vulkāniskās ainavas, kas piešķir šai vietai īpašu kontrastu. Šī baznīca īstenībā ir ļoti jauna. Viņu sāka būvēt 1909. gadā. 1917. gadā viņa tika atvērta, viņā jau notika tādas lūkšanas, bet pilnībā viņa tika pabeigta tikai 1977. gadā. Tā kā viņai ir apmēram 50 gadi, kopš viņa ir pilnībā pabeigta. Visi materiāli, no kā viņa tika būvēti, ir iegūti tepatām blakus netālajās raktuvēs, un tas viss ir vulkāniskais akmens, kas ir atrodams tepatām netālu tieši šīs Arukas pilsētiņā. Katedrāle laba, no tā vulkāniskā akmeņa, tā smuka bija, tā izcēlās. Ļoti skaista katedrāle. Patika man tas ciematiņš. Es jau labprāt arī ieiet iekšā tajā katedrālē, bet viņa bija cieta. Tad, kad mēs uzzinājām, no kā ir veidota, gatavota katedrāle, Patricija teica, ka ir iespējams atbraukt tepatām blakus uz ražotni, kur gan iegūst akmeni, gan arī ražo. Un šeit mēs varam redzēt, īstenībā es esmu pirmo reizi tādā ražotnē, kur izstāsta, pastāsta un parāda, kā ražo, kā griež, kā viņu pulē šo lielo akmeni, kā viņi arī iegūst. Tepatām viņu zāģē ārā no klintīm, tepatām vēd, tepatām zāģē. Tepatām dažādās daļās sazāģē biezākās, resnākās pēc pasūtījuma. Un te var redzēt tāds liels plāksnes, un tur ir tāds aparāts, ar ko sagriež to. Šādas 5 plāksnes sagriež vienā dienā. Vienā dienā sagriež 5 plāksnes, tā kā tas nav tik ātri, tas nav tik viegli. Un vispār šis kaļu akmeņu darītāju darbs nemazam neesot tik viegls. Šeit esot ļoti skaļi. Šeit, protams, ir arī visapkārt visi putekļos. Šādas akmens plāksnes ir iespējams izmantot arī virtuves iekārtās. Tāds pats tieši akmens, sagriezts, sadalīts, tikai viņu pēc tam kārtīgi nopulējot un esot ļoti lieliska un, protams, ka mūžīga virtuve. Braucot pa kalnaino ceļu netālu no Arukas, ainava pēkšņi mainās. Banānu plantācijas nomaina pauguri, kas apauguši ar izdegušu zāli, un kalnos parādās dīvaini izgriezumi, it kā kāds būtu ar milzu nazi nogriezis klints gabals. Tās ir vietējās karjeras, kur gadsimtiem ilgi iegūst slaveno Piedra de Arukas, jeb vulkānisko akmeni. Šis akmens tiek apstrādāts un tas tiek izmantots ļoti dažādos veidos. Tuvējā pilsētā Arukas viss ir veidos no šī akmeņa. Māju fasādes, balkoni, logu ailes un bruģētas ielas. Šo Piedra de Arukas plaši izmanto visā Grankanārijā, mūsdienu ēku fasādēs, lai piešķirtu dabīgu smagu izskatu. Šie akmens bloki un plāksnes tiek sūtīti arī uz citām valstīm, kur tos izmanto interjera dizainā, luksusa projektos, restaurācijā, īpaši vietās, kur vajag dabīgu akmeni ar raksturu. Bet iedomājies, reāli liekas, ka tas ir striķis, ja? Un ar striķi vienkārši zāģē griež akmeni. Nu jā, tas tev nav smilši, kas te spēlēties. Varētu viņiem uzprasīt, kur jums ir apkure, uz ko jūs kuriniet ziemā šeit šīs telpas, lai strādnieki nenosaltu. Mums, iedomājieties, visi šie angāri būtu nosiltināti, būtu ar dažādām apkurēm vai granulu vai gāzi. Te cauru gadu temperatūra ir vienāda. Te nav jāuztraucās par to, ka uznāks kāds sals, kaut kas sasals, kaut kas būs strādniekiem augsti vai vēl kaut kas. Te visu gadu vienkārši nāc uz darbu, katru dienu ir tev kā jūnijas vai jūlijas Latvijā. Vienkārši priecājies par savu darbu, ja tev tas patīk, dzīvo un kaifo. Firmas direktors mums izrādīja un parādīja ne tikai kā apstrādā akmeni, parādīja arī gatavus akmens flīzes, dažādus akmens dekorus un pat izlietnes virsmas.
Tad viena šāda izlietne, priekš 2 izlietnēm droši vien vanas istabā šo visu varētu maksāt no 300 līdz 500 eiro. Tā kā, nezinu, latvieši salīdziniet. Ja ir cena ok, brauciet uz Gran Canaria, atpušaties šeit un paņemiet lielo somu, iečikojieties ar 20 kg, brauciet mājā ar izlietni. Šādā vietā es vismaz biju pirmo reizi, redzēju visu, kā to dara, kā viņi iegūst akmeni, kā viņi zāģē viņu, kā viņi pulē, kā viņi apstrādā. Tā kā tas arī bija tāds interesanti redzēt, kā no tiem lielajām klintīm iegūst materiālu, ar kuru pēc tam ceļ gan katedrāls, gan mājas. Nu, tur arī bija interesanti, ko pastīties. Kā to visu apstrādā, kā to dara. Man patika, pa smuko bija. Bet kā tapa ideja par tādu bāru? Latvijā mums bija arī bārs vairāk. Bet ar krīzi 9. gadā mēs aizbraucām projām un tā ideja visu laiku bija gaisa. Un atbraucot šeit skaidrs, nevienu nepazīst, neko nezinu. Palēnam sāku strādāt tāpat pa bāriem, kamēr sapratu, kas un kā strādā. Bet cik ir Rīgai, cik ir gadi jau? Uz Ziemassvētkiem būs 4 gadi. 4. Nejauša dāvana nokrita no gaisa. Kā viss manā dzīvē. Bet cik atkal pašai bija viegli vai sarežģīti šeit? Man bija viegli tikai tāpēc, ka jau tā kā es strādāju vairākās vietās un papildus ir daudz pazīstami no otras puses. Aizgāja ar pirmo dienu. Bet pazīstami ir vairāk vietējie visi, jā? Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Gran Canarijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Uzmanību, uzmanību, uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim vienu pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem. Jums ir jārakstā komentāri, nezinu, 1, vairāki. Uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī, kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim vienu veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas Garmin pulkstenis Fenix 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Vēl viena neliela jauka māja Gran Canarijas pilsētiņa ir terora. Nē, šeit nav nekāda sakara ar teroru vai teroristiem. Tāpat tiešām ir maza, ļoti gleznaina pilsētiņa Gran Canarijas ziemeļos, kas vairāk jūtama kā vēsturisks ciems nekā kurorts. Tā ir slavena ar savu koloniālo arhitektūru, šauras ielas un koka balkoni. Reliģiskā nozīme tur atrodas bazilika of Nuestra Señora del Pino, kas ir viens no svarīgākajiem svētceļojuma punktiem visās Kanāriju salās, un vietējo tirgu īpaši svētdienās, kad pilsēta kļūst dzīvīga.
Bet kā vispār Gran Canārijā, kā dzīve šeit notiek? Mierīgi. Salīdzinot ar Latviju. Protams, 16 gadu atpakaļ jūs vēl dzīvojāt Latvijā. Ja salīdzinu tā, kad atbrauc, tad man bija grūti, tāpēc, kad ir pierasts pie cita ritma. Un tagad vienkārši saprotu, ka vajag mierīgi. Ar mums kopā ir Patricija, mēs viņai jautājam, tad, kad viņa saka, ir kaut kur jābrauc 10 minūtes, mēs sakam, Eiropas ir vai Spāņu. Tad viņa mums atbild. Nē, Spāņu ir savādāks, ir Kanārija, tas ir savādāk. Tas ir vēl garāks, ja? Vēl savādāk. Ciemos pie jums nāk vietējie, latvieši, turisti, garām gājēji. Nāk visi. Tāpēc, kad ir bijuši bāri, kur es esmu strādājis, kur ir vairāk skandināvi nāk, tad viņi zinoši šo vietu nākuši šeit, jau kad atbrauc pa ziemu. Visādi. Bet latvieši, es domāju, ka ir diezgan izbrīnīti, kad ejot garām tie, kas ieraug uzreiz pēkšņi, jā? Skaidrs, tālu tikuši līdz Rīgai. Jā. Bet, piemēram, brauc uz Kanārijiem un tik uz Rīgu. Bet darba dienās jūs strādājat no 6. Jā. Es domāju, ka visu laiku viņš ir vaļā, bet jūs... Nē, tagad ir pirmā sestdiena, kad es atvēru no 1. Tieši uz turismu sezonu. Jo tagad sākās kruīzi, sākās lidojumi tieši no Latvijas. Tad tagad īstenībā ir tas īstais pļaujas laiks. Nekā pļaujas laiks visu gadu praktiski ir vienlīdz tas pats. Pa ceļam uz kalnu ciematiņu Tejeda autošoferis piestāja pie kāda mežiņa, kur aug kanāriju priedus ar ļoti garām skujām un lieliem čiekuriem. Šeit mums ir brīvs laiks pastaigāt un aplūkot apkārtni. Te ir platāka nekā mana plauksta. Viegli nav, vecums nenāk viens. Ai, rodis droši vien jau būtu 4 reizes augšā uzrāvis un norāvis. Gudu smaidi, do kameru pats līdz netiks lejā. Ja jūs braucat kaut kur kalnos, apstīties kādu skaistu vietu, atcerieties, jums ir noteikti jābrauc uz Tehedā. Laipni lūgti Tehedā. Šeit aiz manis pavarās burvīgs skats uz Tenerifi, uz vulkānu, uz Teidu un arī uz tepadām uz Gran Canārijas kalniem. Šī tiešām ir pasakas vērta paskartīta, ko varētu nobildēt un aizsūtīt saviem visiem dārgajiem uz mājām. Nu, šī ir tiešām tāda, ko gribētos droši vien virtuvē vai kādā viesistabā uzlīmēt uz sienas kā lielu tapeti un katru dienu priecāties par šo burvīgo skatu, kā atceramies Tehedā. Juhu! Tejeda ir viena no iespaidīgākajām un īstākajām Gran Canārijas kalnu pilsētiņām, un šeit daba spēlē savu galveno lomu. Tā atrodas salas centrā augstu kalnos, un no turienes pavaras skati uz ikoniskajiem klinšu veidojumiem – Rogoe Nublo un Rogoe Bentaiga. Tie nav tikai skaisti objekti, tas bija arī svētas vietas salas pamatiedzīvotājiem. Šis ir Gran Canārijas pirmais transporta līdzeklis. Viena ēzeļspēkā motors, visi 4 esot valkošie, esot ļoti maz patērējot degvielu, vajagot tikai 3 kg zāles dienā, varbūt kādu gardumiņu, bet tā esot izturīgs. Nerūsē, bet te jau nerūsē, te jau ir viņiem sauss un silts laiks, tā kā ziemas riepas arī nevajag, tikai pamaina vasarenes un do virsū, bet ir jau pārgājuši viņi arī uz normālu transporta līdzekli, bet šis ir bijis viņiem pats sanākais.
un vēl līdz šai dienai vēl joprojām viņu izmanto, lai kāds smagāks kravas viņus vadātu šeit augšā kalnos. Vai ne, Ezelīte? Mēs pienācām mazā tirdziņā, tādā ģipiski. Pamēģināsim tūlītām vietējo sieru, mums paņēma uz maijas, uzmērēja kaut ko līdzīgu, kā... Bet tas arī varbūt tām nebazām nav mums. Bet vispār, ko es redzu, kad uzmērēja tādu kā pastēti, iekšā sieru, maize. Typical local food, yeah? But what is this? Not the meat, yeah, inside. Huh? It's not the meat. No, it's chorizo de terror. Chorizo. It's meat, but it's typical from here. Okay. Siguiente. Thank you. Cik man garšo? Par cámara también. Un šito ar vīnu. Tejeda pati ir maza un mierīga, balts mājas ar sarkanīgiem jumtiem, šauras līkumotas ielas un svaigs kalnu gaiss un pilnīgs klusums. Tā ir arī pazīstama ar savu ēdienu, īpaši mandeļu saldumiem, piemēram, marcipānu un vietējo produktu tirgiem. Tejeda bieži tiek saukta par vienu no skaistākajiem ciemiem visā Spānijā, pateicoties tās atrašanās vietai starp kalniem un dramatiskajām ainavām. Piemēram, tad ir nākotnes plāni, piemēram, Plānu nav. neatgriezties Latvijā. Nekad neko nezinu. Pēkšņi vēl kaut kur citur pārvākšos. Bet ar savu dzīvi šeit pagaidām Kanārijas apmierināti. Pilnīgi. Piemēram, draugi, radinieki brauc bieži pie jums ciemos. Tagad uz jauno gadu būs visi. Visi būs klāt. Un, piemēram, akalā jūs cik bieži braucat uz Latviju? Reiz 4 gados kā uz olimpiādu. Galvenais, lai regularitāte ir. Esam atbraukuši uz Barrancos de Lavacos. Šī ir tāda tā kā ieleja, kā neliels kaņons, kur kādreiz ir tecējusi upe, un var redzēt, kā ūdens ir izskalojis šīs klintis, šo smilšakmeni, un kāda ir palikusi šī gulta. Nezinu, vai tagad, kad ir liela lieta, vai pat ejien kāda upe plūst vai nē, bet šī kādreiz ir bijusi tiešām upe, paliela upe, un te var redzēt, cik augsts ūdens ir bijis, kas ir izskalots, tā kā ir diezgan iespaidīgi. Kārtējā vieta Grankanārijā, kur atbraukt, ja nu gadījumā jums sanāk braukt garām vai speciāli, tā kā no Las Palmas ir 45 minūtes, tas nav īpaši tālu, tā kā droši varat atbraukt un pavadīt laiku ēniņā, ja ārpusē ir saule un ir karsta šeit, staigājot pa leju, šeit ir ēna. Bet šī ieleja, kuru te var redzēt šos iežus, viņa nav ļoti gara, tur tālāk jau pēc 1,50 m tas viss beidzās, tā kā nekas ļoti daudz šeit nav, kur staigāt, bet minūtēs 15-20 var iekļauties. Trīs lietas, kas jums varētu pietrūkt šeit Kanārijās, kas no Latvijas? Biku zaļums, bet tas bišķi. Pārtika mūsējā šeit ir pieejama. Kas vēl? Biku kultūra pietrūkt. Tas gan. Kaut kāda teātra, koncerta, kaut kas tāds, jā? Bet, piemēram, ēdiens ir viss šeit iespējams, jā? Bet tā nav tā, ka ja kāds radinieks brauc pie jums ciemos, tad atved man tur gritīšus. Mums tepatās ir, teiksim,
3 minūšu braucienā ir viena bāze, kas apgādā kuģus. Tur ir visa produkcija mūsējā. Arī no Latvijas. Jā? Bet jūs jau, kā var teikt, jau kā vietējā kanāriete jau šeit. Nē, esmu kanāriete, nekad nebūšu. Jā? Nu, labi, jūs Neiespējami. dzīvojat šeit ļoti jau ilgi, varbūt tām sala ir iepazīta pilnībā? Vienmēr var kaut ko atrast. Vēl, jā? Varbūt tādi atkal top 3, kas jums visvairāk patīk. Ko teikt, ja neesi redzējis šīs 3 vietas, tu neesi arī bijis Gran Canārijā. Ir daudz vietas, nav tādas 3. Nu labi, tāds top. Nu, top vienmēr būs Rokenullos, kur ir jāizbrauc. Uz Agaete, Teror, Arukas. Teiksim, visas turismu vietiņas. Bet ir ļoti daudz vietas. Mēs esam atbraukuši uz Gran Canārijas dabīgajiem baseiniem, tā viņi saucās vismaz Natural Pools. Bet, nu, ja godīgi, tad šie baseini, protams, ir nedaudz bijuši līdzīgi kā šajā teritorijā. Viņi ir nedaudz, protams, pielaboti ar betonu, tā, lai cilvēkiem būtu ērti peldēties un lai viņus netraucētu šie lielie viļņi. Tie lielie viļņi atsitās pret akmeņiem, un tad šajos baseinos var vienkārši neuztraukties un peldēties. Esam tādos bijuši arī Madeirā. Mums, protams, ir ar ko salīdzināt, bet pavadīt laiku tādā vietā pie okeāna, tas ir, protams, arī daudz drošāk un foršāk, kad ir vietas, kur var apsēsties, pasauļoties, papeldēties, netraucē lielie akmeņi, kādi ir šeit, un glumā iespējams gultne kāda varētu arī būt tur. Tā kā, šī ir tāda lieliska iespēja, ja gribās peldēties okeānā, gribās izbaudīt šo saļo ūdeni, tad tādi baseini tam arī ir paredzēti. I think the best transport to see the island is by car, because you can go like to places that you couldn't go without like your own transport. But we have in the most like cities of the island, we have a great I don't know, like buses. En la isla tenemos guaguas turísticas que tienen ciertos recorridos que pueden ir alrededor de la isla. Pero si vienes en grupo, yo creo que puede ser una buena idea ir en coche, porque te puedes ir a zonas donde las guaguas turísticas no llegan. Hay muchas personas que también vienen en moto y es otra forma diferente de poder disfrutar de la isla y de rutas que tenemos por el interior, donde yo creo que ir en moto o en coche es mucho más enriquecedor. I recommend people to rent a car. Is the best option because the island is not too big, but there are many places to go in family. For example, from here, Puerto Rico to Maspalomas is like 15 minutes in a car. However, in a bus would be more, like an hour, depending of the place that you are trying to get. It's better to do it in family because it connects people, and also with the car would be the best option because of the time, because of prices. Then also, if you are not gonna stay too longer here, maybe if you use bicycle or motorcycle, also is possible if you just come for less time, no? Like 4 days, 3 days, it's a good recommendation. Here the transport is difficult to get, sometimes there are not enough, and to be honest, some of them are not recommendable, so I prefer to do it by themselves in their car.
Bet nākamajā sērijā izstāstīsim par to, ko var piedzīvot uz šīs salas, kā piemēram Finkalos Bera zalas ar daudzajām mango šķirnēm un Pikodelas nieves ar saviem pasakaini skaistajiem kalnu skatiem. Parādīsim salas tradicionālos un populāros ēdienus, kā arī turpināsim intervijas ar vietējiem un kādu meiteni, kas par savu darba vietu tikko ir izvēlējusies tieši Grankanāriju. Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Grankanārijā ir viesnīca Montefelis, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Grankanārijas sporta viesnīca Montefelis varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Montefelis. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Grankanārijas ēdienu. Montefelis – sporta paradīze, kur noteikti gribēsi atgriezties. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalna ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Izbaudi saulaino Kalabriju ar testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzidra jūra un glāznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā. Tev ir brīva nedēļas nogale un vēlies to pavadīt kopā ar ģimeni un bērniem? Šauļu pilsēta ir gatava tavas brīvdienas padarīt par aizraujošām. Telefonu, šokolādes vai kaķu muzejs, monētu istaba, brauciens ar kartingiem pa trasi vai velosipēdu izbrauciens pa pilsētu. Bērni būs sajūsmā, vecāki laimīgi. Ko vēl var vēlēties? Šauļi tevi jau gaida!